kā to bieži mums mērķi. Pēc tam, kad Baltijas asamblēja apstiprināja, ka rīkosim Baltijas ceļu, katra tautas kustība nozīmēja atbildīgo. Latvijas Tautas fronte šo pienākumu uzticēja Sandrai Kalnietei. Kā viņa atceras, visgrūtākais bija saprast, cik tad 600 kilometros ir vajadzīgi cilvēki. Un mēs izdarījām ļoti vienkārši. Mēs rēķinājām apmēram, ka viens roku atvērums ir 1,50 m. Katru kilometru izdalīja ar 1,50 m un pareizināja ar kopējo kilometru skaitu. Tad katram kilometram bija viens tautfrontietis, kas bija par tā cilvēku skaitu atbildīgs. Visos Latvijas reģionos tautas frontē bija nodaļas un grupas, kuras savukārt zināja aktīvistus ikvienā darba vietā, rīkoja apspriedes, meklēja autobusus, kas braukt gribētājs no rajoniem aizved uz Baltijas ceļu. Izšķirošais organizatoriskais līmenis bija taisni uz vietām, jo pieņemt lēmumu ir viens, bet izdarīt to izdarīja cilvēki konkrēti uz vietām. Rīkotājiem bija jāizdomā, kā aizpildīt tukšos posmus neapdzīvotās vietās, kā nodrošināt cilvēku plūsmu ap Rīgu un kā tikt galā ar satiksmes sastrēgumiem. Tas bija pārbaudījums, vai mēs visas trīs valstis spējam par kaut ko vienoties, vai mēs spējam izveidot šādu kopēju pasākumu. Un trešais, tas ir tas jautājums, ko jūs teicat. Tas bija pārbaudījums tautas frontei. Tas bija pārbaudījums viņas briedumam, vai viņa ir gatava piedalīties politiskā cīņā, vai viņai ir šī struktūra vienības pa visu Latviju, vai viņa ir spējīga mobilizēt cilvēkus lielām akcijām. Un izrādās, kad ir. Spriedzi un neskaidrība, vai viss izdosies, bija līdz pat pēdējam brīdim. Klīda runas par iespējamām provokācijām. 23. augusta rītā, kā augsta duša no kompartijas centrāla komitejas pienāca aizliegums, koordinēt ķēdes veidošanos pa radio, izmantojot arī milicijas rāciju frekvenci, lai gan sākotnēji tam bija dota piekrišana. Tas bija smags trieciens. Tautas fronte bija rēķinājusies, ka milicijas frekvences translācija palīdzēs izvairīties no satiksmes sastrēgumiem pie galvaspilsētas. Acīm redzot, tobrīd bija saņemta kaut kāda stingras uzbļāviens no Maskavas, jo es atgādināšu, ka 26. augustā Maskavas centrāla komitejas lēmums ir, kurš bija ļoti, ļoti ciets pēc savas valodas, un ja salīdzina ar to, kādi lēmumi un valoda tika izmantot pirms ieiešanas Čehoslovākijā vai pirms Ungārijas sacelšanās apspiešanas, tad ļoti līdzīgi. Un mūsu kolēģi rietumos, žurnalisti un citi, viņi jau gatavojās asaņainajiem scenārijiem un traucās uz Baltijas valstīm atkal atpakaļ, lai būtu laikmet liecinieki. Tajā brīdī viņi saprata, kas ir noticis. Kāds simbols ir parādījies apritē, šis Baltijas ceļš, šis protests pret Molotova-Ribbentropa pakta slepenajiem šiem pielikumiem, kuri jau tika slēpti, par kuriem neviens negribēja atklāt runāt. Un te kompartijai beidzot, manuprāt, bija, kā saka, pielicis, vai teiksim, kad šis pasākums ir ļoti nozīmīgs, kas ir noticis. Mobilo telefonu un interneta nebija. Informācija palīdzēja izplatīt tautas frontes laikraksts Atmoda. Milzīga loma bija radio. Gandrīz vai katram mājās bija tranzistori, ko ļaudis visur ņēma līdzi, lai zinātu par norisēm. Todien radio kalpoja nevien kā informācijas, bet arī kā sakaru līdzeklis, lai 7:00 vakarā visi sinhroni varētu sadoties rokās. Kārlis Grinbergs todien gatavoja reportāžu un intervēja ļaudis Bauskas ielā pie pašas Rīgas robežas. Bija kāds cilvēks, kas runāja krievu valodā, un tas ir tāda situācija, kad ir jāprotestē pret pastāvošo iekārtu šādā visā ietekmīgā veidā. Nu, viņš teica tā, во всем виновата коммунистическая партия. Tātad visā vainojami ir komunistiskā partija. Nu, vēlāk, kad es jau ar gataviem ierakstiem biju radiomājā, tad man priekšnieks teica, nu kā tad, tas bija Mihails Levins, bija galvenais redaktors, viņš bija tāds tolerants cilvēks un diezgan progresīvs, dzīvē pieredzējis. Viņš prasīja, nu kā tad mēs to atstāsim, to, ka tas Krievs saka, Valsjām vienovāt, ka viņš ir šai partijai vai neatstāts. Viņš saka, par to var draudēt arī kaut kādas nepatikšanas, jo to brīdi jau
šeit bija vēl padomju vara. Ne, es saku, atstāsim. Viņš saka, bet apzinies, ka tev par to var būt arī kaut kādas nepatikšanas. Nu, šo nepatikšanu nebija un tā tas izskanēja. Taču vēsturiskās dienas ieraksti tikpat kā nav saglabājušies ne Latvijas radio, ne televīzijas arhīvā. Tur laikam vēl bija daži vecai iekārtai uzticīgi cilvēki, kas pamanījās tos nodzēst. Tā kā. Tā arī bija, kad dzēsi tiešām nodzēsi. Jā, nodzēsi. Nodzēsi. Un tāpēc kaut kā. Jo ieraksti bija ļoti daudz. Manuprāt, tas izvērtējums emocionālais un praktiskais ieguldījums neatkarības atgūšanā, tas vēl nav līdz galam nofiksēts. Un, manuprāt, pie tā būtu pamats arī strādāt varbūt vēsturniekiem, izmantot tos cilvēkus, kuri šobrīd, un viņu daudz vēl, šos cilvēkus, kuri ir viņu liecības, izmantot tos dokumentus, kuri bija no Baltijas asamblējas, no attiecīgo tautas fronšu valdēm, no tām sēdēm, no visas tās organizatoriskās struktūras, kura darbojas Baltijas ceļā. Un tiem, kas kādreiz mēdz teikt, ka mums viss ir iekritis klēpī, nu, viņi aizmirst gan asiņai no janvāri, gan arī augusta puču un visus tos riskus, kas ik uz soļu mums bija. Jo ļoti daudziem cilvēkiem bija sev jāpasaka, es uzdrīkstos. Un tas bija tas, kas arī rietums pārliecināja, ja no sākuma mūs uztvēra kā tādu nacionālistu grupiņu, jo viss galvenokārt lasīja no dažādiem avotiem krievu valodā to informāciju par Baltijā notiekošo, un tā jau bija ārkārtīgi vienpusīgi. Tad pēc Baltijas ceļa, un tā ir tā Baltijas ceļa vēsturiskā nozīme, pasauli ieraudzīja, ka tās nav ekstrēmistu un nacionālistu grupiņas, ka tā tiešām ir tauta, kas vēlās atgūt brīvību. Judita Čunka, Alvis Balodis, Ingrids Graudiņš, Latvijas televīzija.